Pavāršos ar Roberto Meloni, 100 dienas, 100 receptes, recepšu grāmata no Latvijas Itālijai. Mamma, cara mamma, tranquilla, che tuo figlio starà benissimo e insieme mangeremo tantissime meravigliose pietanze lettoni. Muah! Buongiorno! Buongiorno, mille scattitai. Lapse di Enslavia in Draughe, messia o tesinita. Nu, così ho detto, treci diena, castere il panna, verne cas, betulitbus, tada, superiga, recepte, io cuopo armanir, brinicico, fantastico, yao. Italia valuta, io vigna svart sacas vis. Carina, carina, Kāds bella, ciao, ai, kāds prieks. Es nezinu, kad es tevi satieku, Karina, es vienmēr jūtos tā kā mājas, tā kā Itālija. Tu tā, nu tā, forša, tā tik laba. Es vispār esmu forša, zini. Man patika tie draugi, nu cilvēki, kas viesi, tā teikt, kas nāk uz raidumu, īstenībā ir tie cilvēki, kuri es gribētu arī satikties, piemēram, kafenīca, nu sēdēt un parunāties. Tev ir un tā, visi iespējas. Un tā, kas nenotie, varbūt Romā, varbūt Sardīnijā. Sardīnijā. Jā, bet par to runāšu vēlāk, man ir arī vēl viena tādā. Tad teikt, vēl pārsteigums. Pārsteigums būs no manis, pārsteigums būs šodien kulinārais pārsteigums no tevis, vai ne, Karina? Mūsu skatītājiem. Es ceru. Tu paņemi pils pāvu un lapiņu, to šodien ir tādā recepte, nu, paskaties, to eksotika, garšīga, brīnišķīga, tāpat kā mūsu Karina. Karina manēja, ko mēs šodien taisīsim? O, mēs taisīsim kurdzemnieku ēdienu. Yes! Jo es esmu liepainiece, un es izdomāju, ka man vajag uztaisīt tādu liepainieku ēdienu. Tie ir Liepājas menciņi. Tulit? Jā. Tev sveiciens arī no Kurzemes tieši, jo vakardienā man bija Madara Botmanes. Wow! Madariņa. Čau, Madara! Čau, Madara! Un Madara taisas klandraušus. Kas ir Kurzemes? Gatava, jā. Jā. No Kānavas viņa man teica klandraušus, un viņa speciālitas ar medu. Tur ir cita recepte un tā tālāk un tā tālāk. Un tas ir atstāti te, un viņa teica, no Kurzemes līdz Kurzemei. Maģi, paldies. Paldies. Kā ir Kurzem, jūs Kurzemnieki nerunā tādu ē atvērtu? Jā, jā, jāsmēst. Tad jāēst, jāēst, ēdīsim vēlāk. Ide, Kurzemam patīk, Kurzemnieki, jūs esat tādī raksturīgi, Nu jā, nešpetni. Bet šodien ir pilsētā, kurā piedzins vējš šeit, ko par mani Karina. Karina, es likšu šeit, kā tu gribi viņus uzēst, pagaršu tā. Šodien taisīsim, gatavosim, mēs tā latviešu valodē ir gatavot, tieši... Nu, tieši liepājnieku ēdienu. Čau, tante Džova. Bet es teiktu, ka tas ir tā kā kurzemnieku ēdienas. Liepājas menciņi. Jā. Liepāja pilsēta pie jūras. Jā. Līdz ar to tur tiek tā kā zvejots, nu tagad mazāk, bet kādreiz vairāk zivis. Jā. Mence, tā tagad ir ekskluzīva un dārga zivis, kādreiz tā bija normāla parādība. Esmu dzirdējis, ka mence kādreiz bija nu tā, nu, vienkāršā. Ja tagad tas ir gandrīz tāpatās tā kā lasis, tad tas bija tāds normāls parasts ēdienas, bija reņģis, nu, kad saka vispār, ka latvieši reņģēdā. Nu, arī mencēdāji. Nu, un tā ir man tāda bērnības, ne gluži bērnības recepte, bet mēns tā ir bērnības zivs. Tāpēc, ka mēs dzīvojam pie jūras, mums bija zvejnieki nesa, kad viņi brauc jūrā mences, viņas tika žāvētas, viņas tika kūpinātas. Tieši, tieši no jūras, no ideāli, svaigas riktīgi. Tad mums ir menca, zini kā, mums ir 50 minūšu laika, un vienmēr ir tā, ka mēs sākam runāt ar viesi, arī vakardien ar Madaru, un pēc tam redzēt to mēdu pagājusi. Tā kā mēs sākam taisīt, mēs un es gribu dzirdēt par visiem taviem stāstiem, par bērnību, un tad man ļoti patīk. Un man patīk, ka tieši skatītāji var iepazīt, es vajag ātri runāt. Jā, bet es saprotu. Var iepazīstināt tieši ar tevi, ar katru viesi, kas nāk, arī no citām pusēm, un tas man ļoti patīk, un arī viņi arī raksta, viņi priecājas par to. Nu, rokas mazgāšu, un es esmu gatavs. Es jau nomazgāju. Jā. Tev būs tikai četras rokas, tulīt. No rotām. Rotas labāk gatavojot, nevajag, tas tomēr tā. Nu, ko mēs tagad zini, darīsim? Es ierunāju multenīti gardējas ratatūju, un tur kā reiz manai varonei bija teksts par to, ka viņa skaidro, ka galvenais, lai netraucētu nekas gatavot. Līdz ar to es visu to novelku. Ah, sabāžu lielajā kabatiņā. Tā, tagad mēs darīsim tā. Mums ir mēnca.
Šitā te ir tā kā karsti kūpināta. Oriģinālajā receptē ir rakstīts augstu kūpināta, bet šie te kūpinājumi atšķirās tikai ar to, ka mence vai nu viņa tiek apžāvēta un pēc tam kūpināta dūmot, vai nu viņa uzreiz jēla tiek tā kā kūpināta, šī ir uzreiz jēla kūpināta. Jo, piemēram, zini, sardīņa ir sālā, arī mēs daudz ēdām zīvi un tā tālāk, bet ne, mēs nekūpinām zīvi, jo nu, mums ir citā, cits klimats, Jūs zīvis dabūnat regulāri uzreiz? Jā, bet, nu, mums ir tā, ka talpīgi un skopi latvieši, viņi tā, kad veids sagatavis. Bet ir garšīga tā kūpināta zirsts. Protams, tā ir arī tāda, nu, tāda, nu, vēl speciāla garša, teiksim tā. Jā. Un tāpēc arī menciņiem izmanto nevis svaigu mencu, bet izmanto tā kā reizi kūpinātu. Jā. Augstu kūpinātu, tas nozīmē, ka viņi ir apžāvēti. Un ka viņa ir vēl kūpināta. Jā. Garša ziņā neatšķirās īpaši tas, ka viņa karsta kūpināta. Tātad, mums ir mence, mums ir vajadzīgs tagad uzreiz notīrīt sīpoli. Ko tu dari? Tīri mencu? Es iemācījos tīri sīpoli, jo man, zini, kas ir? Skatītāji ļoti bieži, viņi vai raksta Facebooka, vai pēc tam var zvanīt arī otrā redzumā laika, un viņi ļoti bieži dod ļoti interesantus un noderīgus padomus. Mm-hmm. Piemēram, es visu laiku raudāju, tā kā, nu, es nezinu, kad meksikāņu sopopera, kad es ziepopera, kad es griežu to sīpoli, tad viena tāndiņa, foršiņa, man zvānīja no liksnas. Man teica, Roberta, paņem, piemēram, to nāzi, un viņa liek ūdeni, un tad griež sīpoli, un tu neraudāsi. Vai viena man teica, ka tu rupmaize, ja liekam ar to galiņu ārā. Čos, tas jau ir kaut kāds zintiecis, kam tu dod. Perversi varbūt, nu labi. Tad es attīru zivi, viņu vajag attīrīt nosakāmu no ādas, tu ņemu attīri sīpoli, bet tad, kad tu viņu griez, sagriez lūdzu tā, ka ir tās apaļās šķēlītes un uz puses pavisam smalkanē. Pavisam smalk, man ir vajadzīgs maziņš nazīts, bet tu man vari iedot maziņu nazīts un bļodiņa. Ko tu domā? Bļodiņa šitās te divas. Jā, re, kur es likšu viņu šeit, zinu, ka latvieši nedrīkst dotu nazi roku roka. Jā, citādāk sastrīdēsies. Jā. Piemēram, Itālijā mums nav tās. Tā nav? Vai cik neinteresanti? Vai ne? Tāpat mēs sastrādējam. Bet jūs ātri strīdaties, ātri izlīgstat. Zini, jā, ka latvietis sastrīdās. Tad viņš tā nu, krāja. Es, kā es teicu, kurzemnieki, man jau patika, jums ir tas raksts, ir tāds... Jā, neišpatnēs. Jā. Jā, līdz ar to, kad kurzemnieki sastrīdās, varbūt arī vēl tāda piparotāka sanāk, tad viss tā... Nē, tie strīdi pārsvarā tā klusējot. A jums nav tā kā Itālija, piemēram, no balkona, tie strīdes? Nē, mums ir tā, ka pasaka vien cietu vārdu un tad gadiem klusē. Jā, bet es tā nedaru. Nu, zin kā, es jau arī Latvijā īsti nelīdzinos. Klausies. A kā tu parasti strīdēji? Kā es parasti strīdēju? O, man arī tieši tāpatās, tā kā man liekas itāļiem un dienu tautām vietas. Šķivi pa gaisu? Nu, ja ir, jā. Bet ne, tur ieslēdzās Latvijas kopums tomēr. Labā. Jā, tad es tā kā grasos mēs, bet saprotu, ka pēc tam nebūs tā šķīva, jāpērk jauns, nē. Jo, Kari. Bet man, es izmantoju savu aparātu, balss aparātu, jā. Fizisko ķermeni, lai ietekmētu kādu. Nu, es vienkārši redzēju, kā tu spēlēsi tenībā, kā tu uzstājies. Nē, es godīgi tiešām, un man vienmēr, nu, tu esi ļoti fascinējies, var teikt latviski, jā? Jā, jo, jā tu esi ļoti, nu, tu esi Paldies. Ļoti... Tas ir glājums? Eksotiska, var teikt. Jā. Tas ir, nu, īpaši. Es to apzinu. Jā. Un tas ir, vienmēr tu, nu, kaut kādā veidā tu, nu, tajā skatu, vai tu mirdzi savādāk. Tev ir tāds īpašais tāds mirdzējums. Medu tagad lai jausīs. Medu lai jausīs. Nē, medu mums būs skandrāns. Skandrāns, kad mēs ierīt. Paldies tev par komplimentiem. Man ļoti vienmēr patīk dzirdēt par sevi tādas labas vārdas. Jā, Kari. Klausies, Kari. Bet tavs temperaments. O, redz kā, es speciāli arī atstāju garāku, tāpēc, ka zināju, ka tu būsi. Vai ne? Jā. Daudz skatītājs man rakstīja, nu, ka es izskatos tāds, nu, sulīgāks ar bārdu. Sulīgāks? Jā, tas man patīk. Paldies, jūs, kas tā rakst. Man arī tas patīk, ka komplimentu. Klau, tavs temperaments, es tu arī pievēršu pie sipoļiem, jā? Tavs temperaments arī ietekmē tavu ēdienkārti, piemēram, kādi ēdieni tev garšo? O, man garšo asi ēdieni. Vēl tu zināju. Bet man vispār dažādi. Man vienīgais ēdienis, kas man negaršo, ir piena sakņu zupa. Kas starp citu kurzemnieku ēdienis, jā. Es pareizi griežu tādī gribēju, vai ne? Jā, un pēc tam uz pusītēm. Jā, ok. Un, kādu pienu piedot piena? Piena sakņu zupa, iedomājies. Tas tur ir iekšā. Tur ir piens, tur ir dārzeņa un tur ir zivis.
aknas, ne piena aknas, kādas aknas? Piena saknes, tāds ir kurzemnieka ēdiens, bet es pieļauju, ka tas tā vienkārši tīri galvā. Bērnībā man no viņas bija slikti, bērndārzā tādu devu, un līdz ar to es viņu nevaru iest. Kaut gan nekas slikts, jo tur nav pienas, saknes, zivs. Bet jā, to es nevaru. Un fenhels, man negaršo fenhels. Nē? Nē. Man gan kāršu īstenībā, un esmu tu ļoti veselīgs. Nu, ai, viss kaut kas ir veselīgs īstenībā. Es ēmu kā jā. Cik labi smaržo. Bet tā jums ir tā kā dārgūs, vai ne? Tā mēnce jau izskatas tā kā... Zīvs kā tāda, bet mēnce ir tā, kas tā kā Baltijas jūrā biezā slānī reiz bija, un līdz ar to, es domāju, reņģis un mēnces. Nu, lasas arī, bet tā vairāk tā kā asociējas ar Norvēģiju. Mēnces tātad, jo, piemēram, es no savas bērnības vēl atceros, ka to mēncu bija veseli, nu, pieņemsim, ir 10 mēnces, jā? Jā. Divas tiek uzreiz, nu, tā kā atdalīts no asakas un pakarināts uz triķi ar knaģīšiem žāvēties. Viņai vēl pārsaļas pāri tādu plānu marlīt, lai mušas nelido un saulē žāvēties. Un pēc tam zini, cik garšīgi tu tā plēs to mēnu. Jo viņa jau ir baltā zivs, kā tu redzi. Man zivs jau ļoti garš. Tad, piemēram, ar tam asakam piedot. Tur ir daudz asakas ir iekšķi. Grūti viņas dabūt ārā. Nē, kā redzi. Mēns nav. Līdeki ir asakā. Mēns tā, nē. Nu, lūk. Un man viņa tagad vajadzētu dabūt kaut kā tajā bļūdiņā. Jā. Un kā tev iet ar redieniem tad piparoti, ja tādi? Jā. Jā. A kā tev iet ar virtuvi tieši? Tu... Es negatavoju. Es esmu uz jūs. Reiz bija viens tāds televīzijas raidījums par vakariņām, un tad, man liekas, tas bija tā... Tu arī piedalies, jā? Jā! Nu, jā. Vai. Tu sanāca ideālas vai kā sanāca? Ideāls šaus sanāca. Ko tu gatavoji toreiz, piemēram? O, es atkal ar dzīvīm ņēmos, jo man ļoti garšo zivis, tur bija ungāru zivis zupa un līdz ar to... Ungāru zivis zupa? Jā, jā, un viņi ir diezgan sarežģīti. Man aktieris Ivars Staņins iemācīja viņu gatavot, un man viņi parasti arī sanāk, bet kaut kā tas viss bija tik tā uz ļoti lielu tempu un kaut kā stresēju, ka man tur viss gāja pa gaisu. Jo es negatavoju reāli mājas un tā kaut kā... Kā sanāca? Bet viesiem patika, garšoja? Ai, saku raudāt. Es neatceros. Uzreiz saka runāt par to ungāri zupu. Bet mums bija jautri katrā gadījumā, un filmētāji Birgāde arī bija jautri. Nu, lūk, bet ir tā, ka ir žāvētās mēnces, tad ir kūpināts karsti augsti, tad, protams, svaigi ēdamās. Nu, vienmēr cokot mēnce, reņģi, un tas ir viss tāds kurzemnieku piekrasts, tad baigi labais ēdiens. Jo kas paliek? Tad, kad vairāk nekā nav, tad tu pakašājies vasaras vidū dobē, ir jaunie kartupelīši, šitie te tādi maziņi. Tos starp citu, es nezinu, kā citā pusē, bet kurzemes pusē sauc par cūkainīšiem. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi maziņi, viņi tā kā nebija tik cēli un lieli, lai tā kā uz galdu pasniegt, un viņas bēr cūkā. Ah, okay. Viņas bēr cūkā. Cūkainīši, jā? Jā, tas, kas tagad ir ekskluzīvi, ka viņas tur ar eļu un krāsnīti un tā forša, un to es esmu mēdus kopš bērnības, mēs jau tā sen darījām, bet tikai, nu, tas lētais Zem, gals. Zem, ka maina moda cūkām, tomēr. Cūkām bēr. Mainas. Tas nedara ne sēklē, ne arī uz galdu pasniegt to bēr cūkām. Bet tādam zemnieku ēdienam, jūrnieku ēdienam tas ir lieliski. Nevajag baidīties, ka viņiem ir miziņa, jo miziņa satur tādā pakāpē un Latvijā audzētā ļoti daudz visādas minerālu vielas. Nē, man patīk, kā rāda uzreiz, kad es griežu tos kartupeļus, to sipoļus. Bet ir okei, okay. Nē, nav okei, okay. Tu viņas es gribēju, lai viņas ir tādās, nu, šitādās te. Otro sīpo sagriezīsi tādās riptiņās. Tu vari man apstādināt, es vienkārši zinu, klausu tevi. Es ar tevi runāju, tu novērsi manu uzmanību, es ar tevi runāju. Šitas te mums noderēs pastētē, lūdzu šitādu jā. Te. Jā, šito te tagad paņem un saliek šitajā te bļodiņā. Es palītās kontrolēšu tevi, sāku, ka tas sievieti, kur kontrolē vīriet, tas ir briesmīgi istenībā. Man tas patīk. Nopietni? Nu, esmu pierādījis saproti. Mamma? Jo, nu... Mamma es veicu. Visādi, jā. Tante Giovanna, izslēdz telefonu. Es vienkārši dzirdēju, ka Itālijā mammas ir ļoti, ļoti nozīmīgas. Nu, tad. Ģimeni vada mamma. Tā ir? Kari. Nē. Paskatis uz viņu. Pirmkārt. Viņi ir kopā 55 gadi. Nu, saprati, lai dabūtu blakus un turētu blakus Itāļu virieti, dienvidu Itāļu virieti, 55 gadi, no tev jābūt viskārtībā raksturu. Nu, jā. Jo, piemēram, jā. Mana mama teica tāda lieta, es ļoti reti sudzējos. Viņa, mēs esam liela ģimene, 5 bērni, esmu 5. Bērns, jaunākais, un te. Viņa teica, es ļoti reti sudzējos, bet, kad es sudzējos, tad pat mušas nelid.
viss apstājās, saproti? Lūk, tā ir sieviete, tu esi saproti. Ah, tā, kamēr tu vēlreiz griez pareizi sīpolu, tikmēr es uzreiz stāstu. Mēs esam atdalījuši mēnesi no asakām un no ādiņas. Jā. Es ņēmu tagad izvārītos jau cūkainīšus, ka nedrīkst pārvārīt. Viņiem ir jābūt tādiem drusciņi nedavārītiem, tā kā jūs par makaroniem sakat to, ka al dente. Jā, jā, jā. Kartupeļiem arī, jo viņi pēc tam... Kā tu zini, kad viņi nav tik par... Nu... Kā tu saprati, ka viņi ir pārvārīti vai tā? Nē, nu pārvārīts kartupeles sadalās. Tad man ir sipols roka. Jā. Griežu tādi, jā. Bet daram tā, tu uzreiz pārgriez šitā te. Sip? Jā. Šitā te pārgriez. Ok. Un tagad vienkārši noliec uz mutes un šitā te. Ideāli, saprotu. Pusripiņās, jā. Jo ripiņas ir ļoti skaisti, bet tas drusciņi tajā trauciņā tad nevisapasēs. Jā, tad mums ir palikušas apmēram 3 minūtes. Tu paspēji mājas, tu paspēji mājas, tu zini, ko mēs šodien taisīsi. Tu līdz atkārtosim recepti. Arī šodien recepti nāca no Kurzemes. Kurzeme, kur... Jā, jā, jā. Jā, jā, jā. Bet tāpēc, ka nākamajā nedēļā ir zvejnieku svētki, un jā. Visi piekrasti svinēs jūras un zvejnieku svētkus, un kādas recepti... Es būšu tajā pusē, starp citu. Jā, un tu būsi gatavs jau. Pēc divām nedēļām es būšu tajā pusē, pa visu. Varbūt pat būtu pa skrumdā. Tu būsi gatavs vienkārši gatavot visiem tāds riktīgi jūras ēdien. Neptūns tur ir, ne? Neptūns. Jā, jā, Neptūns. Nu, bet tas jau vairāk nav latvieši. Latviešiem ir citi jūras dievi un dievības. Neptūns tas jau no jūsu galva nāk. Jā, es vieno gadu esmu bijis Neptūns. Es nāku ārā, pamēģinu, kāds par Itāļu Neptūnā. Es esmu vienu gadu bijis Nāra, bet tas bija uzreiz pēc teātra fakultātes beigšanas. Un kā tev gāja ar Nāriņu nomu? Nu, es teiksim tā, bija pāris gadus jaunāk nekā sagatavot. Līdz ar to es domāju, ka tur nekas cits nebija vairs vajadzīgs. Nu jā, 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 tas viss bija patīkams, jā? Jā. Ideāli. Tad... Tā. Par, tev patīk, ka es griežu sipolu? Jā, tagad, yes. Tagad ir ļoti labi. Mīļie draugi, šodien kopā ar mani ir Karina. Brīšķāk Karina Tatarinova. Čau, bilībe. Un Karina, nu, jūs redzējāt viņu citas amploā. Šodien viņa ir amploāta kā galvenā pavāre. Ne tikai labs ēdienas labiem draugiem mūsu raidījumā, bet arī mūsu kafenīca. Honor kafenīca, jo tavas recepte šodien būs tieši blakus pieejamas. Honor kafenīca Blauvaņā iela 32. Tu vari vēl paspēt. Ja tu negribi taisīt mājas, tu vari atrenāt un tieši iegādāties un pagaršot Karina recepte. Viņu sauc, pasaki man vēlreiz, tu nosauku... Liepājas menciņi. Liepajas menciņi, kolosāli. Tā, vēl par kartupeļiem. Jā. Vai nu maziņie uz pusītēm, vai nu, ja ir gadījumā, tā kā šis gadījies lielāk, četrās daļās. Tad, nu it kā es būtu griezis viņu. Paskatās tev. Jā, jā, man patīk. Jā, tā, man spārnas arī. Tagad ir... Vai jūs mājās patīk? Varbūt jūs griežat savādāk tos sipoļus? Varbūt jūs staitas savādāk tos liepajas mencas? Nē. Var... Klasiskā recepta, viss, nē, tad savādāk nedrīkst. Zini, reizēm nākā ar tādam galvumiem un tādā. Tieši tu, kas seši tagad divāna un klausies un skaties mums, varbūt tev ir savā īpašā recepte. Tu vari mums rakstīt, zvanīt, pēc kādā laikā zvanīt, vai rakstīt Facebooka lapā. Labs dienas, labiem draugiem. Mēs te turpināsim mīzot griest, prietāties par dzīvi. Mēs tulīt iesim reklāmas pauzē, bet... Tūlīt atkārtosim, atriāt ir pateicis, ko mēs tagad darīsim, kad esam atpakaļ studijā? Mēs turpināsim virtuvē. Taisīt liepājas menciņus, tas ir no sākuma cepsim sīpolus, pievienosim saldo krējumu. Jā. Pēc tam mēs to visu liksim podiņā un tas viss tiks sacepumā gatavots tur sautējumā. Nu ko, krasnī. Tiekamies pēc mazā mirkļā un tagad priecājamies par dzīvi. Bet... Turpinām! Turpinām! Tad... Šos ar Roberto Meloni, 100 dienas, 100 receptes, recepšu grāmata no Latvijas Itālijai. Mamma, cara mamma, tranquilla, que tuo figlio starà benissimo e insieme mangeremo tantissime meravigliose pietanze lettoni. Mua!
Viņai tas dzīves laikā. Au! Esam atpakaļ. Labsētdienas labiem draugiem! Rīgā TV 24, katru dienu, darba dienu, pulkstenis 12, atkārtojos 6. Es vienkārši atcerījos savu jaunību. Un atceros tieši par vienu dziesmu, un kas uzreiz man asociējas ar tevi. Jā. Nu, Kabirija. Kabirijas naktis, jā. Tur bija maestro Raimonda Paula dziesma. Jā. Un tur ir Mambo Italiana. Es atceros, ka es biju fabrikā tajā laikā, un bija tā dziesma. Es klausos, un man tā patika. Nu, to mani ritmi, stenībā, tādi uzreiz tādā. Maestro gan teica, ka neviens latvietis nav izpildījis Mambo kā Mambo. Tur ir citai drumstiņa ritmi izjūtai jābūt. Nu. Bet tā bija, un es atceros vienmēr tur. Kalniem pāri un avanti, kalna galā saule staudzi. Filipa, tu esi mana, Mambo Italiano, jā. Saule, saule, kalna galā, stāvu un stāvu nenoriet. Viens pasaules tamburinus, sens un magnolies. Griežam! Viens pasaules tamburinus. Deg! Šitā te var viss. Un man bija tā vieta, kā es pirkstos. Dzirkstelis un... Nā, mēs nevarēju izrunāt. Man ir vajadzīgs saldais krējums. Turito! Mēs karamelizējam sīpolus, tā man ir vajadzīgs sāls uzreiz drusim. Karamelizējam. Nu jā, nu cepam eļā, tagad jā. Tas tā viss moderni saucās. Es parasti arī tā, ka pieliek brūno cukuru, pieliksim nedaudz balto. Jā. Nu, zini, kā zivs vienmēr ir šāds sviedru, sviedru garšas. Varbūt jūs tikko ieslēdzat televizoru un nesaprotat, kas notiek. Varbūt jūs domājat, ka itāļu ģimene šodien ir. Griez dilles! Dilles pagāsu, ejam dilles. Nē, griežam dilles. Un šodien kopā ar mani ir Karina Tatarinova. Un mēs šodien viņa atnāca ar īsto Liepājas recepti. Palīdzi, nogriez vēl drusciņu mazāk. Tur ir vismazākais. Varbūt es tev likšu uz otru, ja tu gribi mazāko. Tev pastiprojies, tulit. Jā. Jo tagad tas tie plīti, zin kā, ar mani draugi palikuši. Jā. Jā. Tas ir mazāk. Ne, tas nav mazāk, es palikšu šito. Pasties, tā liesmi. Hē, liesmi. Viņi ir tā jūgunīgi, tāpat kā... Jā. Mums ir daudz dilē. Šitos ne tikai tos, kas ir... Si. Tā. Tā. Liepājas recepte. Liepājas menciņi? Jā, Liepājas menciņi. Tiek gatavot divas pamata sastāvdaļas. Tur ir kartupeļi, vēlams jaunie cūkainīčos. Starp citu, viņiem ir arī tāda kartupelīgā garša, jo viņas līdz ar to, ka vāra ar mīzu. Jā. Bet ja kāds grib glauno, teiksim, menciņus, tad paņem lielos kartupeļus, nomizo, un tad tas ēdienis ir tāds viss caur balds, bez kaut kādiem tur raibumiņiem. Tātad menca, jā. Augsti kūpināta, bet der arī karsti kūpināta, kartupeļi. Un viņi tiek taisīti tādā saldā krējuma mērcītē. Tiek karamelizēti sīpoli, drusciņa sāles, drusciņa cukurs. Mēs arī piparus piebērsim, bet nu, baigi nepārspīlējot. Tur ir, nu, tas ir kurzemnieku ēdienas, tas nav asais. Zini, kas ir forši, Kari? Ir forši, ka eksiste televīzija, ka eksiste jaunas tehnoloģijas, vai ne? Jā, ir forši, ka viņi cilvēki var redzēt, kas te notiek. Tiemžēl. Tehnoloģija nav tik attīstīta, lai jūs, diemžēl, jūs nevarat jūs kādas te ir smaržas. Ir vienkārši kolosālas. Bet zin, kas vēl tas smaržo? Būs... Tas tur. Es nezinu, kāpēc viņš te ir, bet tas baigi smaržo. Jā, es tā arī pastāstīšu tulīt. Tad ir, nu... Skatītāji, kas skatas, un ir skatītāji, kas skatas un priecājas par to, ko mēs darām. Un ir skatītāji, kas dzirdēja, piemēram, ka mana mamma uztrauc. Zini, mana mamma, kāpēc esmu šajā raidumā? Ir okei vai vajag vairāk? Vēl vajag. Ir okei. Mēs to, ko neizmantojam tagad, pēc tam uzbērsim pa viršu. Jā. Mana mamma uztraucas par to, ka es Latviju neēdu. Es esmu pekšanes motivējies. Tev badā mērdi? Kā varbūt man negaršo, un tad viņa man prasa, dēliņš, tu esi ēdis, zin kā, no dienvidu mamma, jā, itāļu dienvidu mamma. Nu, visas arī latviešu mammas jūs esat. Un līdz ar to prasa, un tad man aicināja parādīt mammai un vispār visiem, ka latviešu virtuve nav tik, nabaga, ne, bet nu, tā, nu, nav tik ierobežota, tā teikt. Ir arī ļoti garšīgi ēdieni, ļoti garšīgas receptes, izsmalcinātas zivju receptes, gaļas. Šodien mēs taisam zivju recepti, paskatīties, kā, nu, kā tur izskatās. Un tur izskatās labi. Viena skatītāja šodien atnāca. Viņas virs tikko kupināja gaļu, wow. Un viņi
kopā pati izdomāja, ka vajadzēja atrast uz šeini, lai mamma, sto manģando, ko me hanno portato anche un pezzo di carne oggi, ka, jā, mamma skatās, ko par tēti, viņi sēž tagad tie ir datora. Čau, mamma. Jā, čau, mamma Bingedda. Aha. Bingedda. Bingedda. Jā, Agostino ir tētis, Agostino. Agostino, ak, Bingedda, čau. Ak, mazais miļais Agostiņš. Aha. Stāstīties, esmu Roberto Agostino, man ir divi vārdi. Wow. Jū. Paldies jums par dāvanu, mēs tā ēdīsim un vispār garšosim un priecāsimies. Paldies par jūsu dāvanu. Lielas bučas, Terezas kundze, zinu, ka jūs skatāties. Paldies. Klāv, es ātri izstāstīšu, kas ir tas, ko es izdarīju. Protams. Tad vienmēr sakot, eļā karamelizējam sīpulis, tad mēs pielējam klāt saldo krēmu un saliekam daudz dilles. Te ir jābūt daudz dillēm. Tad tiek ielikta šī te kūpinētā mēnca. Jā. Tas viss tiek tā kā tāds drusciņu pasautāts, pasutināts. Un tagad ir galvenais, ko mēs darām. Liekam, kārtojam šitajās te trauciņos. Šie te ir sīpolzubs trauciņi. Oriģinālā vajadzētu būt līdzīgam podiņam. Ir tāds speciāli liepājas menciņa podiņa. Līdzīgi šitam te. Šis te ir medus. Bet mums neatradās oriģinālais menciņa. Bet katrā gadījumā tam ir jābūt māla podiņam ar vāciņu. Bez kaut kādiem kaut kiem. Tā kā žuljēna apmēram podiņies? Nē, podiņies. Nezinu, žuljēnas tur kāds, kā viņu tais, bet ir jābūt māla podiņam, ko var likt iekšā pēc tam krāsnī un cept. Mēs viņus tagad liksim tur cept. Jā. Jā. Nav visu, vēl jācep. Šeit mums pateicoties Ivetai, paldies Iveta un taviem draugiem, mums ir sīpulzups podiņi, bet viņiem ir vāciņi, viņus var likt krāsnī, tātad visi kārtībā. Tātad mēs liekam iekšā kartupeļus. Tas ir daudz dilles. Kāpēc daudz dilles? Nu, tā tam mēdienam ir paredzēts. Tāpēc, ka ir veselīgi, esmu dzirdējis. Jā, jā asins spiedienam. Jā, nu. Bet, piemēram, nu, tava mīļākā recepte. Mana mīļākā? Jā, kas tev nu, visvairāk garšo no visiem mēdieniem? Es esmu sodīts, nezinu, es esmu visēdājis, man garšo visu. Gaļu tu ēd, visu ēd, ja? Es ēd, bet es neaizraujos. Man dzīves laikam tomēr garšo vislabāk. Kaut kā arī. Kā ir ar nu, tu, piemēram, sež uz vietam, vai, piemēram, tev ir kāds liels pasaka un tā, vai tu esi tā kā, vai tu esi tā no dābas tik, nu, tā dieva dāvana, tev teikt? O, es tagad varu pateikt, ka es esmu sēdējis uz diētām, bet uz diētu, nu, ja man tāda pieredze ir, visu laiku nesēdē, bet, nu, ja man tāda pieredze ir. Tu bija kaut kas īpašs, vai kaut izrādi, varbūt, vai kaut kā, vai man kādu kleitu izdomā? Man vajadzēja filmēties, un, kā tu zini, gan fotokamera, gan arī televīzijas kamera dod uzreiz vismaz 4 kg vairāk. Jā. Bet ekrānā un uz skatuves labi izskatās slaidz cilvēks. Jā. Bet nu man jā, līdz šim es to neievēroju, bet man diēta bija ēšanas diēta. Kāpēc ēšanas diēta? Tāpēc, ka man patīk ēst, tāpēc, ka man garšo ēst. Es saku, man garšo ēst. Tu esi tā, kas, piemēram, tu esi vairāk no rītiem, vakariem? Man brokastis ir pilnīgi obligāti. Jā. Es esmu smukitāji. No tiem, kas no rīta kārtīgi paēd. Brokastis. Jā. Zin, kā tas teicienis, brokastis tev pašam jāpēd pusdienās dalies ar draugu un vakariņu sadod dienaidniekam. Lūk. Nezināju. Jā, ir, bet tas nav latviešu teicienis. Nav latviešu teicienis, es to esmu aizņemt. To liesmu, es varu nemies nost. Jā. Klausies, mums palikušas apmēram 15 minūtes. Cik ilgi jācep un cik temperatūra varbūt es... Tā kā kartupeļi ir vārīti un viss šis arī ir gatavs, tad mums viņu vajag uz 20 minūtēm. Bet 15 minūtēs, nu jā. Arī varētu. Ir skatītāji, varbūt jums ir jūsu galmes, jūsu padomi, jūsu, nu, kā teikt, jūsu versijas, kā jūs taisat recepti un tā tālāk, gatavot šo šādu recepti. Varbūt jūs izmantojat citu zīvi un tā tālāk un tā tālāk. Jūs varat mums rakstīt Facebookā labs ēdienas labiem draugiem, vai varat drīz būs numurs uz ekrānu, jūs varat uzvanīt un tieši nu, ar mums parunāt, pasveicināt arī Karinu un nu, uzzināt, parasti arī uzdod jautājumus. Jā, arī. Tad par privāto dzīvi, tad baigi forši. Nē, par privāto es neatbildēšu. Jā, atbildēšu es. Bet šeit, ja mums ir vajadzīgs 20 minūtes, vienkārši viņš ir vajadzīgs, ēdienas īpaši vizuāli arī neatšķirsies no tā, kāds viņš tagad ir. Jā. Vienkārši tās viss tajā krāsnī cepoties, sasūksies, savilksies. Superīgi. Jā, un šāda ēdiena, tad, kad mēs viņu izvilksim no krāsnes, viņi vienkārši vēlreiz pārkājas ar dillēm, jo dillēm jābūt ir daudz. Jā. Pipari, var uzlikt kaperus vēl, bet tas ir tikai pēc tam, kad tiks izvilkts ārā. Tagad mēs liekam vāciņus virsū un šaujam iekšā cepeškrāsnī. Cik pagaidī vajag likt? 200 grādi. Minu. 200 grādos. Mādārā man vakardienā smējies par to, ka mums ir silikons arī šeit. Tu liekas? Tas varbūt ir labi.
Nu, 200 grādos, 20 minūtes. Nu, tas ir ikonas reizēm arī foršas tenība. Tāda. Jā, pēc tam pa virsu dīles kapi ir pipari. Un, tu zini, 180. Kas... Nē. Nu, drusciņ vairāk. 200. Jā. Un zini, kas ļoti labu garšo ar šiem te menciņiem. Pino Grigio. Jā. Viņš it kā liekas tāds saldāks, drusciņ nav pavisam salds, bet kā reiz tas arī kopā ar to mēncu, ar to zivu, ar to... Viņš uzreiz padara to ēdienu cēlāk, jo viņš tā, ir zvejnieki ēdienu. Nu, bet ar Pino Grigio viņš ir tā kā, cēlāk. Ja jūs gribat vēl paplašināt, un, lai taisītu vēl foršāk to recepti, lai kompānija būs arī vēl foršāka, tad varētu arī likt klāt arī... Jā. Nedaudz vīniņu. Bet, mums ir, ja mums paliek laika, un ja mums ir blenders, un kur to darīt, to es redzu, ka ir, mums ir palikusi menca. Mencu nedrīkst nekādā gadījumā laist postā. Mm-hmm. Vai mums ir drusiņ vēl arī saldais krējums? O, nē, bet varbūt ir leduskapis, paskatīšies. Paskatāmies, ko mēs varētu aizstāt to. Kas tas ir? Tā ir majonēze. Tā ir majonēze. Saldo krējumu. Bet varbūt es varu paprasīt tante Giovanna, varbūt kā ir. Tante Giovanna, tur mums ir, zini, kaimiņiem. Ok, kā labi. Ir? Tad mums ir tā, ka mums nesenāk, bet katrā gadījumā no šīs te, kas ir palicis pāri, klāt liekot cīpols, liekot mārutkus un saldo krējumu. Jā. Neputotu saldo krējumu drusiņu ielē, un tad to visu blendē. Blendēšanas rezultātā arī tas saldais krējums uzputojas, un tu zini, kas veidojās? Mano... Pastē. Jā. Zivju pastē. Varbūt sanāks, kas to zini. Varbūt... Tad, Giovanna, meklē saldo krējumu leduskāpi. Varbūt atreizi. Paldies. Tur ātri vai un zivs, jā, to var iztaisīt ļoti ātri, kamēr tie menciņi cepās, bet mums tas saldais krējums nav. Un tomēr tur ir jābūt vai nu kaut kādam Philadelphia sieram vai saldam krējumam, lai viņš to pamatmastu dabūtu kopā. Man ir ļoti labi kaimiņi. Tici man, kaut ko varētu atrast. Majonēze šim te nederēs, jo tāpēc, ka majonēzē ir olis un ļoti pikantas garša, viņi uzreiz nositīs zivs garšu. Būs! Tante Giovanna apstiprināja, ka mums tur būs saldais krējums. Un vēl kas ir šīs te pastēte, labāk ēst nevis ar rupmaizi, bet ar baltmaizi, jeb kā mums kurzemnieku. Lieliski. Sagatavo lūdzu, tad arī blender uzreiz. Blenderēsim kā traki! Lai nenosīs šo te zivs garšu, viņai rupmaizi nederēs. Rupmaizi ir ļoti spēcīgi garš. Blende, man. Pat pa sev līdz ar to. Tā, tad uzreiz te liekam iekšā šo te, kas ir mārutki. Liekam tā. Nu, tā. Kaperus mēs arī pēc tam liksim. Drusciņ sāls ir vajadzīgs. Nu, ko tu tagad dari? Man patīk, ir šaubu kaut kā, zin kā. Man ir stipra nervu sistēma, es tā uz to neies. Tā kā neiedarbojas man tas. Tā. Un... Pagaidi. Nu tā, un mēģinām tagad to visu sablendēt. Tad, tā, lai tas neaiziet pa gaisu. Jā, bet kas tur ir? Tātad tur ir mēnce, saldais krējums. Kur mums ir pipari? Pipari ir tur tajā viss kaut kās. Vistas, gaļai, kā... karijas, salvī, vanilī, cukurs. Paciņas dažādas ir. Pipari. Melnie pipari. Ok, man kam patīk, kad viņi svaigi malti. Bet, nu, labi. Iegādājies sev šeit svaigi maļam un tāds dzirneviņš. Cie, tas nav stilīgi. Sūtiet, lūdzu. Tas nav stilīgi, zin kā, nu tā. Bet, nē, tie ir sardīniešu pipari, tāpēc viņi ir melnie arī. Ok. Saproti, tādi riktīgi. Ok. Es mēģināšu darīt tā, lai... Jā. Tur ir daļa. Viņš ir jādabūt tādā viendabīgā masā. Tur ir menta, cipoli. Cipoli, saldais krējums. Jā, garšvielas, pipars, sāls, tas pēc izjūt. Mārutki tur ir. Mārutki? Jā. Var, īstenībā to recepti var darīt tā, ka tur liek gan Philadelphia sieru, nu kaut kādu svaigo sieru. Arī vēl klāto saldo krējumu. Jā. Bet saldais krējums, cik es saprotu, ir pamatā vajadzīgs, lai viņš uzputot šita blendēšanas rezultātā un veidot to pamatmāsu. Un tā ir, to liekam uz rupmaizi, vai ne? Un to saldskābmaizi, rupmaizi, ne? Saldskābmaizi. Vai nu baltā vai saldskābmaizi? Vai, ka man garši. Piemēram, Itālijā mēs ļoti reti izmantojam šādu maizi. Mēs izmantojam vairāk baltu maizi. Jā. Tu esi bijusi Itālijā. Es esmu bijusi, bet ne Romā, ne Sicīlijā. Bet es braukšu uz Romu. Ko, tie daudz ir bijuši Sicīlijā? Es ne. Kāpēc sardīnie, ne? Tāpēc, ka mēs, kamēr tu turpini, ja? Tava recepte
mīļa Karina, būs iekšā recepšu grāmatā, kur es uzdevinēšu savai mammai. Simts latviešu recepti, lai katru vienu mamma varētu ēst pa Latviju, pa latvisko. Tā riktīgi, nu. Un arī tava recepte būs iekšā. Super. Un septembrī es prezentēšu to grāmatu arī Sardīnijā. Wow, ja tas vieta, Sardīnijā, tik ir mērķis, vai ne? Nu, dabūsim tas mērķis. Kad septembrī? Septembrī. Bet kurā? Nu, sākumā varētu būt. O, nē, sākumā ir. Man būs daudz darba teātrī. Nu, ar ko jārunā, lai tu varētu atbrīvot? Ar mani? Es esmu neatkarīga aktrīs, es pats tikai es sev plānoju. Nu, mēs, ja kas, ja mēs brauksim, mēs par tevi domās paskat, bet tu tiešām negribi braukt uz Sardīniju? Wow, tur ir tāds ūdens, jā, nu jā. Tā ir mūsu jūrā, jā. Tā, tagad man šito te... Es baidos radīt savu Sardīniju, jo pagājušajā nedēļā es braucu uz dzimteni un lidomašīna bija pārpildīta ar latviešiem. Visi braucu, visi sajūsmu par Sardīniju. Es arī noteikti būtu, es vispār esmu sajūsmā par jebkur zemi. Te finito abdiamo col blendero. Jā, finito. Ideāli. Tā. Tā, izliekam kādā smukā trauciņā šito protams, te? Protams, bet palika, zin kā. Ā, jā, starp citu visgaršīgākais kā reizi tas, kas paliek pie visiem aparātiem. Tāpat tās kā kliņģerim visgaršīgākās ir drupačiņas. Dod šito te maziņo, jā. Nu, noformēsim kaut kā. Oh, kaut kā nē, mēs varam uz maizes uzreiz, pareizi. Jā, nu man būtu arī tas, kur jā brodiņā, ja gribi, kur likt to. Maizes nazis. Labi, šitas nav maizes nazis, bet derēs. Jā. Maizi vajag arī, es negriežu plānās pavisam šķērēs. Atceraties, ja jums ir kādi jūsu gaumes, jūsu varianti, ka jūs taisat, man ļoti garšo vispār zivju ēdieni. Ja jums ir kādi arī zivju receptes, ļoti interesanti, ļoti latviskās, zvaniet, es gribu dzirdēt un es gribu paklausīties arī jūsu viedokļus. Un arī, nu un mēs šķīvi, gribam. Un šķīvi vienu, atderēs arī šitas te. Olē. Jā. Nu, protams, viņš ir jādekorē. Šīdien. Mēs varam ne? Dekorēt viņu es. Ar dilēm. Jā. Acik... Vienkārši divas zariņas. Cik ilgi jācep viņi? Kad... 20 minūtes mums tik daudz nav, bet mēs tagad, kad pirms raidījuma beigām varēsim, tad arī viņi izņemt ārā. Jā. Kā jau es teicu, viņus īpaši atšķirība izskatā nebūs. Vienīgais tas, ka viņš šajās 20 minūtēs savilksies ar to zivs garšu un sakodīsies, kā saka. Tad, sipoļi, menca, melnie pipari. Mārutki. Mārutki, jo tas mārutki, ir tas. Jā, mārutki. Jo, piemēram, man leduskapī nekad nav mārutki, es ne... Šķiet, ko mēs tā izdevām? Bet viņi tādi, jo piemēram, tev ir ar degunu, es atceros, man teica, mārutki ļoti palīdz, lai tevi, ja tevi ir iesinās. Es šito nezinu. Es zinu, ka cits arī bāž, protams, ķiploks degunā, bet tas ir pārāk ekstrēmi. Viņi bāž iekšu to ķiploku? Iedomājies. Un palīdz vai nepat? Nu, laikam jau. Palīdz, ja tu pieņem ķiploku un ieliec iekš degunā. Palīdz? Es nezināju, bet starp citu, tāpat ķiploks, tāpat tās kā dilles, pētersiļi un vēl baziliks un tā tālāk. Viduslaikos es esmu mācījusies, kā reiz noderēja tam, ka tas bija skaistumam, veselībai. Jā. Un neviens ķiploki. Viņus nemaz tā arī neēda. Ķiploki, jā? Jā, un dilles. Dilles es nezināju, es tenībās tikai Latviju iepazinu savā dilē. Paskaties, es tev atnāk pie tevis ciemos un saku. Daudz laimes. Un uzreiz veselība. Un uzreiz veselība. Un es arī nāku piemēram pie tevis. Daudz laimes. Arī ar plastmasu. Nē, viņas ir īstas. Tik skaisti izskatas, ka viņas ir izskatas pēc. Mums te ir baigais bardaks. Tas, ko es savā virtuvē mīlu, lai ir baigā kārtība. O, jā, ļoti labi. Un to arī mīli mūsu skatītājus ar citu. Tā, viss, kas ir netīrs, tam ir jāpazūd. Ok, tie kartupeļiši var pielikt klāt, tad te ir šīs, ir ļoti labi. Īstenībā mēs varam jau pamazam, nu, pamazam, sakt, pamazam. Gatavot arī galdu. Jā. Tā viss forši, tīrs. Taratarām. Cik mums ir labi. Lieku viņus šeit, jā. Karina, kādi tev ir plāni tagad? Ko tu tagad dari, ko gatavo te? O, man plāni ir kāpt kalnos augustā, pēc tam braukt uz Romas teātra festivālu. O, tā kad būs Itālija? Jā, būšu. Tev garšo Itāliju virtuvē vispār? Jā. Es neesmu gan baigais makaronu ēdājis.
Tā, man vairāk patīk dārziņi, bet tie jau mums arī tur ir daudz, un pie tam vēl cik es saprotu sezonu. Piemēram, bazīli, balzāmiko tev garšo. Jā. Balzāmiko baiga forši. Es ar balzāmiko varētu apēst tāpat kā citi saka, ar kečupu var apēst visu. Jā. Es ne tikai visu, es arī vairāk varētu apēst. Piemēram, balzāmiko ir visur, nu mājas uz ceļšu, o Rīgā, nu visādi tur. Es mēģinu arī audzēt to uz palodas, bet nu vairāk, tāpēc es negatavoju īpaši daudz. Es vairāk gatavoju tāpēc, ka kādi tev draugi nāk uz mani vai viesim, ja? Nu, tev ir kaut kāds tāds, nu, trumpis, piemēram, nu, kaut kāds, ko tu zini, es to ar to, nu, izņemot zvanīt uz restorānu, ja? Un mēs tam atvērt un gatavot viņu tās smuka. Ko tev ir kaut kas tāds forš, ko tu gatavo? Saldējums ar tī tagad gatavoju. Saldējums? Jā! Labrīt! Paskatāmies, kas tur ir. Jā? Tā, mums ir cimdiņš. Jā, no tā, no es... Benītas kundze no Liepājas, starcītu, man uzdāvināja. Aha, man iedāvināja, ņemam ārā. Liekam, šeit. Man iedāvināja saldējumu mašīnu, un esam iemācījusies no avokādo un kļaus īru. Uz plīti liekam. Jā, kļaus īru un gatavot saldējumu. Iedomāju šitos te cimdiņš. Lūdzus, vai karsties. Nu jā. Un taču viņi bija krāsni. Mēs zinām, kā varam šitā te arī. Tu zini, superīgi izskatās. Tante Džovana, cik mums ir? Tu gribi pagaršot? Ok, 4 minūtes. Drusiņi vajag vēl šito te. Jā, dekorācijone. Man patīk viss arī šitāds te dils un visādas kiņas un pētersīļas plūnīt arī ar rokām. Tāpat tās tā kā salātas. Tā ir tieši tā pati, ka tu bērnībā arī ēdi, jā? Vai... Jā. Jā. Man bērnībā vispār bija diezgan daudz tādu zivu jēdienu. Man patīk, ka jūs arī nākat, nu, tu un arī parīja viesi. Un ļoti bieži jūs nākat arī ar jūsu, nu, tā teikt, nu, bērnības garšu. Tas, nu, patīk, ka jūs dalāt gan ar mani, gan ar skatītājiem. Tas ir ļoti forši. Bet, nu, starp citu, tas, ka es esmu vispār piekritis šeit atnāk, tas ir man izaicinājums, jo es neesmu nekāds gatavotājs. Un tas bija tāds baig labais dzinuls, atkal, kā sakot, pievērsties. Un tad tagad visu, nē, vēl nē, un tagad mēs varam doties prom, un, nē, jāgaršo tulīt, kā arī, jā, tad esam atpakaļ, apsakies labiem draugiem. Pats vēl pirms gatavošanas, pirms rešanas tiek, mēs tam var nesanākt. Labāk tagad, jā, mēs tam būsim labi paēduši. Nu tā, mums ir pastēte, mums ir Liepājas mēnesi. Tur jāgaida vai tur varēs, kā tur ir tagad? Nu, viņš ir karsts. Tu varēsi, papūt un ēd. Es tev parādīšu visādas to. Nu jā, tur ir. Nu tas jau pilnīgi pavisam no. Latviski. Un man ir davaniņa ļoti smuka. Nu, man viena skatītājas, tur tu tā pati, man teica vienmēr, ka tu nāk viesi. Nu, viņa uzliekt, jā, rendģielīšas, vai? Tāda labā aura. Yeah. Labā aura. Un mums ir zvans studijā. Halo, labdien! Labdien! Buongiorno, kā tevi sauc? Mani sauc Estere. Estere, no kurienes? No kurienes tu zvani? No Limbažiem. No Limbažiem. Tālu, jā. Jā, čau, Esterīte. Ko tu gribi tu mums teikt? Es esmu liela fana no Karīnai, no viņas mava labāk. Mani prieks, paldies tev, mīļā. Tu esi redzējusi Karīne? Karīno? Uz kādu, vai dzīvē, tu esi viņu katru satikusies? Viņi skatās seriālu, viņas melo labāk, vai ne? Jā. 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 Un lai visas receptes padodas. Viņai visas receptes padodas. Ideāli. Tu esi brīnišķīgi, nu, vienmēr sakot, ideāli jaunā līga viņa. Tad vajadzētu nākt, Estere, un reizi man palīdzēt, jo man reizi ir tā, kā ir ar to virtuvē. Redzi kā, paldies, čau, Esterīna. Paldies, mīļā, tā. Superīgi. Nu tā. Tā. Ēdienas ir vienkārši. Jā, vajadzētu pagaršot. Jā. Ko mēs tagad, ok, šīs ir ideāli, tas būs tā kā, var no tūrienes pagaršot, kā arī, kā mēs varam jā. Darīt? Jā, nu tad mēs vienkārši, tad kā reizi pasniedzam šajā te podiņā, nu es vēlreiz jā. Atkārtoju, šis ir sīpols dubs podiņš, derētu tāds īstais menciņu podiņš, bet jā. Tā kā mums nav, der arī šī te galvenais, lai arī vāciņš, ko uzlikt, lai tas viss sasūcās un savēlkā. Jā. Bet tas ir karsts, tā kā līdz ar to, jā. Varam likt uz turienu, kā turienu? Mēs varam likt uz turienu, tik karsts viņš nav, bet galvenais neapdedzina rokas. Palika jo. Nedaudz minūtīte, klaukārši. Jo es parasti esmu tieši tik izklaidīga, lai sadzināt. Es varu likt arī tavēju, jā? Jā, jā, jā.
Tiriri. Cik smuki! Nu, ko? Nu, ko? Es uzreiz uz mēnesi. Ai, cik labi tur tā mērce ir. Signori, signori, buon appetito. Nav tik karsti. Wow! Super, man baigāršu. Nav pa sāļu vai nav pa mazu sāls? Nē, nē, nē. Tas ir, protams, pēc galvas. Viss tā ar to, man krējums ļoti patīk. Tas ir saldējis krējums, tā mērce ir wow. Starp citu ar to mēncu arī un to sālīšanu tur ir, jo tāpat mēncu parasti kūpinot, viņi jau arī sasāla. Tā ka līdz ar to tev sālu vajag labāk, mazāk pielikt, cepoties un sautējoties. Pēc tam var pielikt klāt. Man atgādina, mums ir tas man, sardīniem mēs ēdām ļoti daudz zīviju, ja? Baigā. Un tagad iedomājies klāt Pino Grigio. Paldies jums! Tiekamies rītdienā! Čau, Karina! Paldies tev, Lies! Superīgi! Redzīvo Liepājā!